Ceļu segumu un tiltu kvalitāte ir kritiskā stāvoklī. Neapmierinātība pauž autobraucēji Gulbenes pusē. Sliktā stāvoklī ir arī tilts pāri Pogupa ceļa posmā Gulbenes balvi, kas remontu varētu sagaidīt nākamgad, turpina Vidzemes televīzija. Gulbenes novada pašvaldības apsaimniekošanā atrodas 13 tilti, un to kvalitāti regulāri apseko Latvijas valsts ceļu būvinženieri. Kā skaidro Gulbenes novada pašvaldībā, daļai tiltu ir noteikti braukšanas ierobežojumi, un tiltu atjaunošanai tiek tērēts tik daudz, cik paredzēts pašvaldības budžetā. Uz pašvaldības ceļiem viens tilts ir, kas ir starp Stāmerienu un Strada pagastu. Šobrīd ir otrs būtiski svarīgs tilts, kur, teiksim, notiek darbi, ceļš slēgts pašlaik. Bet līdz ziemai cerams, ka pabeigs tas ir Jaungulbenes pagastā uz Līgo pagastu tilts, tā kā šie darbi notiek. Savukārt ierobežotā finansējuma dēļ uz valsts ceļiem, slikto tiltu kvalitāte šobrīd tiek risināta nosukot masas, ātruma vai reversās kustības ierobežojumus. Novērojot autovadītāju pārvietošanās ātrumu uz tilta, jāatzīst, ka ne visi ievēro uzstādītās ceļa zīmes. Ja godīgi jāsaka, tad ievērojam nevienmēr, jo visādas situācijas ir uz ceļa. Bet, jā, pa lielam jau ievērojam, jo ceļi jau ir tādi, kā viņi te ir. Nekā labi. Kamēr jau neredz, ka uz galvas kaut kas krīt, tikmēr jau mizotik. Fakts, ka, drošāk jau, kad viņš ir sataisīts, ne? Kad tur brauc nodokļus tāpat maksājam, un kāpēc, lai viņus nesataisītu. Kā informē Valsts akciju sabiedrībā Latvijas valsts ceļi, tilti Latvijā tiek apsekoti katru gadu un padziļināta izpēte veicama ik pēc 5 gadiem. Taču nepietiekamā finansējuma dēļ no valsts budžeta visus tiltus nav iespējams saremontēt. Liela daļa tiltu Latvijā ir nokalpojuši savu laiku, tiem ir nepieciešams remonts. Finansējums jau pēdējo 20 gadu laikā autoceļiem, valsts autoceļiem nav pietiekoši. Tā skaitā arī tiltiem, jo tilti ir autoceļa sastāvdaļa. Pagaidām pirms tilta pār Pogupi ceļa posmā Gulbene balvi uzstādītas ātruma ierobežojuma zīmes, bet rekonstrukciju tam paredzēts veikt nākamajā gadā, vienlaikus ar autoceļa Gulbene balvi Viļaka remontu. Oskars Brasliņš, Arturs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.